Latvijas brīvvalsts. 1918. gada 18. novembrī tiek nodibināta brīva Latvijas valsts. Robežu novadu sauc par Robežu pagastu, un tā teritorijā dzīvo aptuveni 2789 iedzīvotāji, no tiem 90% latvieši. Robežu pagastā aktīvi strādā vairāki rūpnieciskie ražošanas objekti – vilnas kārstuve, austuve, dzirnavas, elektrības centrāle, vairākas koku zāģētavas, mežniecības un ūdens dzirnavas. Darbojas arī pasta, telegrāfa, telefona iestādes un aptieka. Robežu tautasnamā un Kākciema pamatskolā aktīvi darbojas kori un deju kolektīvi. Tiek veidotas teātra izrādes, rīkoti karnevāli un citi kultūras pasākumi. 1928. gadā biedrība Robežu jaunatne kopā ar aizsargiem uzceļ namu Modriņi. Ēkā ir ierīkota arī pirmā Robežu bibliotēka ar 1000 grāmatām. 1933. gadā Robežos tiek uzbūvēts jauns tilts pār Lielo Juglu, vēlāk arī Augšciemā. 1935. gadā tiek atklāta dzelzceļa līnija Rīga-Suntaži, kas šķērso Robežu pagasta teritoriju. Pēc V. Ozoliņa projekta 37. gadā tiek uzceltas stacijas ēkas Kangaros un Augšciemā. 1936. gadā tiek slēgta draudzes skola Robežos un Augšciema pagasts skola un svinīgi atklāja jaunus celto sešu klašu pamatskolu Robežos. 1939. gadā Robežos tiek sākta VEF aviācijas rūpnīcas būve, kurā ir paredzēts savs lidlauks un izmēģinājuma poligons 285 hektāru platībā. Rūpnīcas plāns ir kļūt par ievērojumu avio rūpniecības centru Ziemeļeiropā. Kā pirmā, paredzēta Kārļa Irbīša konstruētā VEF I-16 lidmašīnas sērijveida ražošana. Mežu dienā Robežos viesojas Latvijas valsts prezidents Kārlis Ulmanis un pie kapiem iestāda liepu, kur tā joprojām aug un zaļo. Sākas Otrais pasaules karš. 1940. gada 17. jūnijā Padomju Savienība iebrūk Latvijā. Jaunā valdība Robežu pagastā izveido mašīnu traktoru staciju ar 13 traktoriem un zirgu iznomāšanas punktu. 1941. gada 14. jūnijā uz Sibīriju izsūta 28 Robežu iedzīvotājus. Lielākoties viņi nonāk Molotovas, Tomskas apgabalos un Kolpaševas rajonos. Vācu okupācijas laikā vietējā pašvaldība nonāk Vācu varas iestāžu pakļautībā. Robežu zemniekiem jānodod varas iestādēm labību, pienu, gaļu un vilnu. No 1940. līdz 45. gadam VEF plānotais aviācijas lidlauks tiek izmantots kā militārais lidlauks gan Krievijas, gan Vācijas vajadzībām. 1944. gada 5. un 6. oktobrī notiek Vācu karaspēka atkāpšanās. Vietējos ceļus pārpludina bēgļu vezumi. Vācu Vermachta karaspēka karavīri Lielās Juglas kreisajā krastā ierīko nocietinājumus. 7. oktobra naktī norisinās īsa aizturis kauja, kurā vācieši kopā ar 1. Latviešu artilērijas pulku apšauda no Siguldas un Sidgundas nākošos sarkanās armijas karavīrus un tankus. Šajā epizodiskajā aizturis kaujā krita vairāki simti sarkanās armijas karavīru. Lai traucētu sarkanās armijas virzīšanos uz priekšu, Vācu armija uzspridzina Lielās Juglas tiltu pie Robežiem. Latviešu leģionāru sedzējvienība uzspridzina Robežu baznīcas torni, lai sarkanā armija nevarētu novērot Vācu armijas atkāpšanos un izmantot baznīcas torni kā orientieri. Pēc kara sašautos sarkanās armijas tankus vietējie bērni izmanto rotaļā un spēlē.
padomju laiki. 1948. gada 8. maijā Otrais pasaules karš beidzas ar Vācijas kapitulāciju. Latvija pilnībā nonāk PSRS kontrolē. Ropažu pagasts ar laiku tiek pārdēvēts par Ropažu ciemu. 1946. Gadā uz saspridzinātā Ropažu baznīcas torņa drupām nenoskaidrotas personas uzvelk sarkanbalt-sarkano Latvijas valsts karogu. 1949. Gada 25. Martā no Ropažu pagasta izsūta 158 cilvēkus uz Tomskas un Omskas apgabaliem. 1949. Gada 18. Novembrī Kārlis Feldmanis kopā ar vēl diviem patriotiem pie Zemzaru mājām Ropažu centrā, tagadējās aptiekas un veikala Latsvietā, paceļ Latvijas valsts karogu. Kārli Feldmani un līdzdalībnieku soda ar izsūtīšanu uz Magadanu. Ropažu iedzīvotāji bailēs no izsūtīšanas iestājas kolhozos. 1949. Gadā Ropažu ciema teritorijā izveidojas 11 kolhozi. Brīvība, Uzvaras rīts, Taisnība, 21. Jūlijs, Rosme, Rīts, Upmalas, Līči, 17. Jūnijs, Ropaži un Oškalns. Sākot ar 1950. Gadu, kolhozus pakāpeniski apvieno. No 60. Līdz 80. Gadiem Ropažos notiek aktīva celtniecība. Tiek būvēti jauni ēku kompleksi, klubi, daudzdzīvokļu mājas, pansionāts, kolhozu fermas un veikali. Zaķumuižā tiek uzbūvēta moderna putnukopības saimniecība. Ropažos ir kultūras centrs, ko sauc par klubu. Ropažos un Kākciemā darbojas deju kolektīvi un kori. 60. Gadu vidū tiek uzsākta padomju armijas bāžu celtniecība, sakarnieku korpusu Silakrogā un pretgaisa aizsardzības korpusu Smuceniekos. 68. Gadā netālu no Garvēderiem pāri upei trīs diennaktis brauc padomju armijas tanki, kuri atgriežas no Prāgas tautas dumpja apspiešanas Čehoslovākijā. Endziliņos izbūvē lapsu fermu. Fermas strādnieki, iebraucēji, palēnām Endziliņu sāk dēvēt par tumšupi. Mūsdienās tas ir kļuvis par ciemata nosaukumu. 73. Gadā notiek pēdējā kolhoza apvienošana. Tiek izveidots kolhoz Ropaži. 1989. Gadā kolhozā Ropaži strādā 1183 cilvēki. 1988. Gadā pie Ropažu vidusskolas tiek pacelts Latvijas brīvvalsts sarkanbalt-sarkanais karogs. Atmoda. Ekonomiskais stāvoklis Padomju Savienībā pasliktinās. Valsts veiktās reformas rada labvēlīgu augsni atzimt tautu vēlmei uz pašnoteikšanos. Latvijā sāk veidoties Latvijas tautas fronte. 1987. Gadā tautas frontes veidošanas procesā iesaistās arī Ropažu novada iedzīvotāji. Vieni no aktīvākajiem ir Agris Feldmanis, Andrejs Jaunzems un Romāns Alhimionoks. 1988. Gada 11. Novembrī ropažnieks, rakstnieks Alberts Bels un aktieris Ēvalds Valters Rīgas pils svētā gara tornī paceļ Latvijas valsts sarkanbalt-sarkano karogu. 1990. Gada 4. Maijā tiek atjaunota Latvijas Republikas neatkarība. Gadu vēlāk, janvārī, notiek mēģinājums militāri atjaunot PSRS jurisdikciju. Cilvēki dodas sargāt valstiski svarīgus objektus. Sākas barikāžu laiks. Ropažu kolhoza traktorists Ilmārs Vītols, mehāniķis Jurijs Fomins un priekšsēdētājs Indulis Līdecis ir pirmie, kas ar traktoru pieved malku Doma laukuma ugunskuriem. Ropažnieki piedalās Ulbrokas radiocentra sardzē, kā arī ar smago tehniku postenī pie Ulbrokas tilta pār Piķurgu.
Brigadieris Rolands Felkers kopā ar Tāli Cirponi, Jāni Circeni, Edvīnu Bumbieru tiek norīkoti apsargāt benzīnu uzpildes staciju. Paralēli pagasta priekšsēdātājs Antons Cibuļskis veic sarunas provokāciju riska novēršanai ar Silakroga un Mucinieku armijas daļu vadību. Pēc barikādēm 91. Gada augustā sāk veidoties Latvijas zemessardzes ropažu nodaļa. Mūsdienas. Latvija ir atguvusi neatkarību, sākas jaunās valsts veidošana. Ar deksmi darbu sāk jaunizveidotā Ropažu ciema izpildu komiteja, kur sastāda 5 cilvēki. Priekšsēdātājs, grāmatvede un dzimtsrakstu pārzine, kasiere, apkopēja un karaklausības pārstāvis uz pusslodzi. Pagasta pārvaldes budžets ir 40 tūkstoši rubļi. No 91. Līdz 95. Gadam Ropažu pagastā uzdarbojas noziedzīgi grupējumi – reketieri. Atsevišķi ropažu uzņēmēji maksā reketieriem tā saucamo jumta naudu. 1992. Gadā visā Latvijā sākas privatizācijas laiks. Arī ropažos kopsaimniecības materiālā bāze tiek privatizēta. Pašvaldība privatizē bērnu dārzu, komunālu saimniecību, darbnīcas, ugunsdzēsēju depo un angāru. Ropežos ātri izveidojas plašs veikalu tīkls, darbojas 10 dažādi veikali. 94. Gada 1. Septembrī tiek atvērta pirmā mākslas skola Ropežos. 98. Gadā Ropažu parkā tiek uzstādīts piemineklis komunistiskā genocīda upuru piemiņai. 99. Gadā Latvijas mobilais telefons Ropažos uzstāda pirmo ciparu sistēmas GSM torni 70 metru augstumā. Tas nodrošina sakarus 20 km attālumā. 2000. Gadā sāk atjaunot Ropažu baznīcu. Gada beigās baznīcas tornim ir uzstādīta smaile ar krustu galā. 2002. Gadā Ropažu pagasta padomes ēkā, izglītības iestādēs un bibliotēkās tiek ievilkta interneta līnija. Kopējās izmaksas 4400 lati. 2004. Gadā Latvija iestājas Eiropas Savienībā. Ropažos uzsāk darbu Ropažu pašvaldības policija. Ropažu pagasts tiek pārdēvēts par Ropažu novadu. 4. Oktobrī Latvijas valsts prezidenta Vaira Vīķa Freiberga un Heraldikas komisijas priekšsēdātājs Laimonis Šenbergs apstiprina Ropažu novada ģerboni. Zaļā laukā 3 zelta cīruļi. Līdz ar jaunās tūkstošgades sākšanos Ropažu novadā ir uzbūvēti 2 sporta centri, renovēta vidusskola Ropažos un pamatskola Zaķumuižā, labiekārtoti bērnu dārzi, mākslas skola, uzcelts kultūras centrs Ropažos un restaurēts klubs Zaķumuižā. Ropažu novadā aktīvi nodarbojas ar autosportu. Darbojas autosporta centrs 333. 2016. Gadā pēc renovācijas biedrības Ropažu jaunatne celtajā mājā Modriņi atgriežas Ropažu novada bibliotēka. 2018. Gadā Ropažu novadā dzīvo 6873 iedzīvotāji. Katru dienu pie Ropažu pašvaldības ēkām plīvo brīvās Latvijas sarkanbalts sarkanais karoks.